Super Bingo! Labrīt, labrīt visiem un sveiciens no Super Bingo studijas nedēļā, kad mēs visi beidzot sagaidījām pirmo balto sniedziņu. Un tas nozīmē, ka ziema ir klāt. Bet tas vēl nav viss, jo klāt ir arī pirmā advente. Un gan mēs šodien šeit Super Bingo studijā, gan arī jūs katrs savās mājās aizdegsim pirmo adventes svecīti. Mīļie skatītāji, mīļie spēlētāji, Ziemassvētku brīnuma laiks oficiāli ir sācies. Labrīt! Un vienu īstu brīnumu mēs noteikti šodien piedzīvosim arī šeit, Super Bingo studijā, kad 5 gadu laikā, kopš Latvijas Loto ir aizsācis 100 gadus loteriju, patiesībā tas tiks piedzīvots nu jau 7. reizi. Un šis brīnums ir 100 gadus loterijas īpašā svētku izloze, kad starp 4 dalībniekiem šodien Super Bingo studijā tiks sadalīti 100 000 eiro. Un visi 4 dalībnieki šodien studijā būs klātienē. Jā, un es jau nespēju sagaidīt to īpašo brīdi, kad arī šie dalībnieki tiks pie šiem vērtīgiem laimestiem, bet Armand noteikti jāatgādina to, ka arī pagājušajā nedēļā pie vērtīgiem laimestiem tika mūsu spēlētāji, un jāatcerieties, tad krāsu rats uzvarētājs Jānis Gailīts no Valmieras laimēja šīs autorijas spēles lielāko iespējamo naudas laimestu 12 000 eiro. Savukārt uz lielā laimesrata Jānis Rozenbergs no Jelgavas uzgrieza 3 000 eiro. Pie laimestiem šīs dienas TV šova Super Bingo laikā tiks arī mūsu zināmie auditorijas spēļu dalībnieki. Visiem novēlam veiksmi, galvenais priecājamies arī par citu veiksmēm, un sāksim iepazīšanos. Tieši tā, un ar pirmā kārtas numuru šodien pie mums ciemos ir ieradies Māris Skuji no Cēsu novada. Savukārt ar otro Mareks Kabaļs no Cēsīm. Ar trešo mums ir prieks uzņemt Aināru Indriksonu no Ādažiem. Bet kā ceturtais, Aleksandrs Pavlovs no Rīgas. Auditorijas numurs 5 šodien ir Lidija Jabrāmovai no Rīgas. Labrīt! Numurs 6 – Kristīna Ķēniņa no Kandavas. Labrīt arī jums! Numurs 7 – Pārsla Grebežniece no Ogres. Un numurs 8 – Jānis Aleksins no Tukuma. Jā, un, protams, ka šodien autorijas spēlēs arī nu jau zināmie autorijas spēļu dalībnieki, kurus izlozējam pagājušajā nedēļā. Un krāsu rats spēle man būs gods kopā spēlēt ar Normundu Aleksandrovu no Jēkabpils. Savukārt sarkano spēle kopā ar Armandu spēlēs Liana Promberga no Upeslejas. Turpināsim mēs ar zaļo spēli, un pirmais zināmais dalībnieks ir Aivars Zemītis no Kolkas. Un ceturtā auditorijas spēle ir dzeltenā spēle, un to kā pirmais spēlēs Jurs Šulcs no Baldonas. Tieši tā, bet noteikti ir jāatgādina, kāds ir šī rīta Super Bingo uzkrājums. Un, dargie draugi, šajā rītā tas ir 155 000 eiro, un izspēlēsim mēs to līdz 40 robežbumbiņai. Un es kārtējo reizi atgādināšu arī par dāvanu, jo, protams, ir sācies dāvināšanas laiks. Un džokers dāvana, ja gadījumā kādam no mūsu šīs izlozes dalībniekiem, šīs nedēļas izlozes dalībniekiem izdosies 20 skaidrus atminēt līdz 40 robežbumbiņai, un uz kvīts būs atzīme arī par dalību gan džokerī 7, tad papildus lielajam Super Bingo uzkrājumam būs džokers dāvana plus 100 000 eiro. Jā, nu, vienkāršiem vārdiem, iztulkojot ar mani sacīto, ja gadījumā šodien tik tiešām kāds laimēs Super Bingo un būs atzīme par dalību džokerī un džokerī 7, tad iespējamais laimes ir pat lielāks nekā 255 000 eiro. Man jau patīk arī matemātiski rēķināt attiecīgi, lai piedalītos arī džokerī un džokerī 7, tad kvīts cena attiecīgi palielinās par 3 eiro. Nu ko, dārgie draugi, noteikumus mēs esam izstāstījuši, šobrīd vēlreiz vēlam veiksmi visiem mūsu auditorijas spēles dalībniekiem un patīkamu skatīšanos visiem mūsu superīgajiem Super Bingo skatītājiem. Jā, bet tagad gan slēdzamies šo lototronu, pirmās 10 lototronu bumbiņas. Un tātad, mīļie spēlētāji, sākam iknedēļas skaitu loterijas Super Bingo izlozi. Pirmais skaitlis. 50. Apaļais 50, vēl 9 bumbiņas pirmajā kārtā, un tad jau, protams, citreiz man pašam liekas, un es dzirdu, ka es 8. atkārtojos, bet tas tā arī ir. Pēc pirmajām 10 bumbiņām mēs uzsāksim mūsu auditorijas spēles. 2 dalībnieki iegriezīs krāsu ratu. Skatīsimies, cik tas būs dāsnis. 60. Šajā nedēļā, jo raidījuma sākumā mēs jau vienmēr atgādinām vai atceramies šos spožokos mirkļus no iepriekšējiem raidījumiem. 25. Jo pagājušajā raidījumā
Jā, krāsu rats apstājās uz lielākā iespējamā tur esošā laimes 12 000 eiro. 23. Nu, un tālāk jau, protams, arī sarkanā spēle un zaļā spēle un zeltanā spēle. Un, protams, tas brīnumainākais notikums šodien būs īpašā Simtgades loterijas 65. Svētku izlos, kur 4 dalībnieki tik tiešām klātienē paši no Latvijas kartes, katrs pa vienam. 72. Pēc kārtas izvēlēsies simbols, kas, mūsuprāt, vislabāk raksturo mūsu Latvijas vērtības. 66. Šie simboli, starp citu, atrodas arī pašā simtgades momentu loterijas biļetēs. Par šo momentu loteriju man arī būs 14. Nākamajā kārtā lieliska, vērtīga ziņa saistībā ar loteriju laimestu ziņām. Un tātad pēdējā bumbiņa pirmajā kārtā. 67. Skaitli 67 un pirmajā kārtā mums ir atminēti 8 skaitļi. Nemainīgi uzsākam mūsu autorijas spēļu skrējienu tieši ar pirmo autorijas spēli. Tas ir krāsu rats. Un pagājušajā nedēļā, kā jau minējām, 12 000 eiro tika laimēti. Un to norāda arī šī būtiņa uz šī kārta no šā sarkanā sektora. Vai mums izdosies arī šajā reizē pie tāda laimes tikt? Nezinām, bet kā jau mans kolēģis Armands mēdz pieminēt, brīnumi notiek. Un ja brīnumiem tic, tad kādu dienu tie noteikti tiks piedzīvoti. Bet kopā ar mani šodien jau pirmais zināmais šīs spēles dalībnieks Normands Aleksandrovs no Jēkabpils. Labrīt, Normund! Labrīt! Normund, kā jūtaties? Jūtos pozitīvi. Ļoti labi, prieks to dzirdēt. Vai Jēkabpils arī ir nosnigusi baltā sniedziņā? Jā, Jēkabpils ir liels daudzums sniega, droši vien kā arī visā Latvijā. Ļoti labi. Jums ir kāds iemīļots ziemas sporta veids? Regulāri braucam slēpot, jo mums tūmā ir daudz slēpošanas vietas, īpaši kalnu. Ja, Pļaviņās ir Gaiziņkalns, tur arī ar ģimeni dodamies. Kas ir jau pabūčs, paspēts jau? Reidām vēl nē, bet gatavojamies. Jā. Ļoti labi. Un kā ir bijis līdz šīm ar super bingo spēlēšanu, vai ir sanācis pabūt ciemos pie mums jau kādreiz? Nē, šī ir pirmā reize. Jāsaka tā, kad spēlēju netik ilgi, kā citi spēlē. Mani zināmi cilvēki, kas gadu desmitiem spēlē, ir labiem rezultātiem un tam līdzīgi, bet nu... Arī es pēdējo gadu tā kā cītīgāk sāku spēlēt šo spēli. Jā, prieks tad dzirdēt. Nu, lūk, jūs vēlreiz apspriedāt to, ka šeit neko nevar paredzēt. Kā tā veiksme mums spēlējas vai ne? Kāds ir tiešām ilgus gadus spēlē, kāds tikai vienu kvīti nopērk un jau uzreiz tiek uzņemts super bingo ģimenē. Labi, Normund, lai jums veic spēlē un lai mēs uzsāktu spēli, mums gan vajag vēl vienu dalībnieku, lai mums visiem kopā jautrāk un siltāk. Armandi, kurš mums pievienosies? Jo veicot arī citos raidījumos tā tādu aptauju ar klātesošiem auditorijas spēļu dalībniekiem, vaicājot, nu, kur spēli gribētu spēlēt, daudz saka krāsu ratu. Šodien arī tā kā gribat uz krāsu ratu tikt. Ja? Tur vienkārši iegriežam un viss, bet viens tikai no jums tiek pie šīs te iespējas, un tas ir dalībnieks ar kārtas numuru 8. Numur 8. Jānis Alksnis no Tukuma mums pievienojas. Nu, uzjautāsim pasam Jānim, vai viņš gribēja to krāsu ratu arī iegriezt. Labrīt, Jāni, vēlreiz. Labrīt. Mans kolēģis Armands jautāja, vai gribat spēlēt krāsu ratu spēli daudz mājā ar galvu? Nepaspēja pamanīt, kā jums bija? Jūs arī mājāt galvu? Es arī māju. Man patīk krāsu spēle. Prieks to dzirdēt. Vai ir sanācis līdz šim uzspēlēt kādu citu autorijas spēli, vai ir būts jau šeit? Studijā ir būts, bet sen atpakaļ, tad, kad bija ļoti daudz tie spēlētāji, bet spēlēts nav. Un cik apmēram jūs gadus spēlēt super bingo, ja var tā saskaitīt? Nu, ļoti daudz. Vairāk pa 5 noteikti. Nu, tā tad mums ir viens tāds pieredzējis super bingo spēlētājs, viens tāds veiksminieks, vai ne, ielicis uzreiz spēlē. Kungi, es jums novēlēšu no savas puses veiksmi, lai izdodas mājā doties ar patiesi lieliskiem naudas laimestiem. Jo šeit, kā jūs zināt, ir tikai nauda, bet nu, kas zina, varbūt, ka tas, kurš uzvarēs šo spēli, izvēlēsies doties tālāk uz finālu. Un, nu, finālā jau var visādi gadīties nonākt līdz pat lielajiem laimes ratam, un tur jau arī ir automašīnas. Normund, jums pirmā roka, attiecīgi jūs arī pirmais iegrieziet krāsu ratu spēli. Tikko esat gatavs, lūdzu, uz jebkuru pusi. Galvenais, lai ir viens pilns apgrieziens. Esmu gatavs.
Nu, lūk, krāsu rats pirmā reize šajā rītā ir iegriezts. Skatīsimies, uz kuru no sektoriem tas apstāsies. Un, ja jau jūs sekojat līdzi Super Bingo raidījumam, tad zināt, ka pēdējā laikā krāsu rats ir diezgan dāsns. Vai arī šī būs tā reize? To mēs noteikti jau tuvākajā laikā arī noskaidrosim. Un jāsaka, ka dāsnums turpinās. 1100 eiro šobrīd ir jūsu rezultāts, Normund. Ļoti labs spēles pieteikums. Nezinām gan par pirmo vai par otro reizi, jo Jāni, jums ir viss iespējas pārspēt Normundu. Vai tas izdosies? Tikko esat gatavs, tad droši arī jūs varat iegriezt. Nu, lai notiek. Aiziet! Un krāsu rats ir iegriezts arī otru reizi šajā rītā. Nu, interesanti būs jātulīdēt pastīties, uz kuru no sektoriem tad šajā reizē apstāsies krāsu rats. Ļoti labs pieteikums arī šajā reizē. Jā, būtiņa atliekusies, bet mēs ar Jānu varam apsprināt, 1000 eiro ir jūsu rezultāts. Par 100 eiro esat uzvarējis, bet tas nozīmē to, ka Jāni, apsveicu, otrā vieta. 1000 eiro godam nopelnīti. Nu, Normundu, jums ir 1100, nezinu, vai jau varam sveikt vai nē, bet jums ir jāizdara izvēle, jo mans jautājums būs sekojošs. Ko jūs darīsiet? Paturēsiet iegūto naudas lēmumu 1100 eiro vai atteiksieties no tiem, dosieties finālu, kļūsiet par pirmo finālistu? Kurā brīdī vispār sāks tā grūtā izvēle? Pēc 1000 eiro jau ir tā kā grūti? Es domāju, ka nav grūti. Iešu, droši iešu uz finālu. Pavisam skaidri. Droši, jā. Apsveicam! Mums ir pirmais finālists, Normunds Aleksandrovs. Nu, lai tad Normunds veic finālā, bet 1100 eiro kādam no jums, kurš varbūt arī gribēja spēlēt krāsu ratu, bet būs priecīgs, ka nav spēlējis. Tā ka šeit visi tiks noteikti iepriecināti, bet 12 dažādu veidu komplekti tiek iesūtīti mūsu pirmajā izlošu traukā. To mēs zinām, bet Armands tad paziņos, cik tad ir kopskaits un kurš būs tas laimīgais, ar kuru mēs tiksimies jau pēc nedēļas pie krāsu ratu spēles iekārtas. Jā, Ligita, paldies. Šobrīd pirmajā komplekta traukā atrodas 9284 iesūtītu biļešu komplektu. Un tikko arī ar Normundu pārmijām dažus vārdus padalījās arī savā spēlētāja pieredzē, ka izrādās tas viņa veiksmīgais komplektiņš, kurš tika pagājušajā nedēļā izlozēts, mājās uz kamīnu kopš vasaras stāvēja. Nu, redz, izrādās tas ir tik vienkārši pietiek ar vienu komplektiņu, un veiksme ir noķerta. Jā, tātad komplektu sastāvu jūs šobrīd redzat ekrāna apakšējā malā. Nu, tiešām ir ļoti daudz, jāmēģina arī tā kārtīgi samaisīt. Bet www.latlato.lv ir šī te interneta vietne, kuru droši apmeklējiet. Un attiecīgi sadaļā papildu spēles jūs tā nesteidzīgi varat iepazīties ar gan skaita loterējām, gan momentu loterējām, gan papildu spēlēm. Un tur arī var uzzināt, kādiem komplektiem ir jābūt, lai iesūtītu gan uz pirmo komplektu trauku, gan arī uz otro komplektu trauku. Nu, Māliču, paldies, ka jūs nodrošinat mūs ar tādu nedaudz arī smagāku darbu, vadot raidījumu Super Bingo. Es domāju, ka būs gana labi. Un lai iet šis te komplektiņš. Viens ir rokā. Un nākamajā nedēļā pirmā savu veiksmi pie krāsu rats iekārts izmēģinās Kitija Tabore no Dobeles. Es ceru, ka Kitijas jūsu uzvārdu izlasīja pareizi. Ja nē, tad iepazīsimies jau klātienē studijā tieši pēc vienas nedēļas. Šobrīd turpinām raidījumu un, protams, klātienē ir jau otrā izlozes kārta. Tā, tātad pirmais finālists mums ir noskaidrots. Skaidrs, ka kāds tiks pie 1100 eiro. 10. Un es atkal, protams, ir nosacījums. Es varētu teikt, kurš ir jāaizpilda, bet tur no spēlētājiem īsti nekas nebūs atkarīgs, tikai no izlases rezultātiem būs atkarīgs. 54. Pārsteigumu laimē saņems kāds, kurš nespēlēs nevienu auditorijas spēlēm. Tad, nu labi, pastāstīšu. 13. Ko vērtīgas uzzinājis saistībā ar loteriju laimestu ziņām. Tātad 48. reizi. 34. 100 gads momentu loterijā ir laimēti 100 000 eiro. Tas gan tā kā novembra sākumā ir noticis iegādātā kvītsokrē bija. 30. Bet nu lieliski un liels paldies jums, mīļie laimētāji, spēlētāji, ka arī jūs padalāties ar savām emocijām, ar šo veiksmes stāstu. 71. Kā tas notiek? Izdomā, ja iegādājas 100 gads momentu loterijas biļeti, to var darīt arī internetā www.latlato.lv. 69. Bet, kā zina, laimīgā veiksminiece, viņai patīkot tieši tirdzniecības vietās, jo tā var parunāties ar pārdevēju, pārunāt
28. Tā ir gājis un citus dzīves notikumus. Un, jā, lieliski 100 tūkstoši. Tiešām sev par pārsteigumu, vīram par pārsteigumu. 16. Un pats galvenais, ka tas pārsteigums kļuva tā kā reāls. Un viņi apzinājās to, ka ir. Tikai tad, kad, protams, noformēja laimesta Latvijas Loto birojā. Apsveicam. 12. Un redziet, noslēdzam šo kārtu ar izlozēto skaitli 12 un 12 atminētiem skaitļiem. Turpināsim mēs ar sarkano spēli un aizvadītajā nedēļā. Tūlīt mēs arī uzzināsim, vai Lijāna Promberga no upes lejām redzēja, kā viņas kompleks tika izlozēts, vai Lijāna, stāstiet. Paldies, es biju ļoti priecīga. Kristiņa vēlreiz paldies, ka viņa no 7000 kaut kur bija izvilka tieši mani. Tas bija brīnums tiešām. Es diezgan spēlēju sen. Es jums atklāšu noslēpumu. Mēs jau tikai nedomājam, ja, ka mēs veicam izlozi, kad varētu to izvilkt vai to izlozi. Mēs skatīties, neskatāmies kārtīgi sajā. Jaucam, bet noteikums jau, protams, ir viens. Lai jūs nokļūtu studijā, nu, vismaz tam vienam komplektam tajā traukā vajadzēja būt. Cik komplekti te bija? Padrusciņā es pat cik spēlēju super bingo lielās tos 5 variantus, un tad divus es sūtu, un tad sīkos kaut kāds uzspēlēju klāt. Mm-hmm. Un tad aizsūtu. Tas lielais variants ar abiem džokeriem? Jā. Tāpēc, ka ļoti skaista mašīna ir, jā? Nav slikti. Jūs reģistrējat arī uz šo papildu spēli? Lai, tad jau zinat visu spēles noteikumus. Es savukārt atklāšu, ka man personīgi ar upes lejām saistās ļoti skaistas bērnības atmiņas. Un es sveicinu arī mammu un mammas māsu. Un tā kā... Tur ir skaisti. Jā. Tā, spēles noteikumi ir skaidri mums, ja? Jā. Kurš lauciņš tiks vērts vaļā arī jau izdomājāt nedēļas laikā? Jā. Labi. To mēs paskatīsimies, kāds tas rezultāts būs, bet pirms mēs noskaidrosim jūsu pretinieku sarkanajai spēle, atgādinu, ka pēc krāsu rats spēles mums ir noskaidrots jau pirmais finālists, tas ir Normunds Aleksandrovs no Jēkabpils, kurš par labu lieliem finālam atteicās no 1100 eiro. Un tagad gan, kurš numuriņš mums pievienosies? Jā, to mēs arī steidzam noskaidrot un aicinām mēs uz šo spēli autoris dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 2. Mareks Kabaļs no Cēsīm izmēģinās šajā raidījumā savu veiksmi pie sarkanās spēles. Sveicies! Mareks, es gluži tāpat kā Ligita Normundam un arī otram spēlētājiem vaicāju, ka es veicu izlozi uz pirmo auditorijas spēli. Jūs arī mājāt, ka krāsu rati gribētos šodien? Nē, man liekas, ka šo gribētu. Vai šī spēle kādreiz ir spēlēta? Nē, nav. Sarkanā nav? Sarkanā Citas nav. Ir? Jā. Kāds noskaņojums šodien? Lielisks. Ļoti labi ar lielisku noskaņojumu. Mēs arī sāksim. Lijāna, jums ir pirmais gājiens. Nu, tad stāstiet un rādiet, ko esat nedēļas laikā izdomājis. Tātad, pirmajā kārtā laimesti no 750 līdz 1500. Trīs laimesti atzīmēti ar sarkanu aplīti. Skatos, jūs kārtīgi sarkanajā spēlē esat pieskaņojusies. Un tad jau būs iespēja, ja jūs piekritīsiet spēlēt arī ekstra spēli. Nu, aiziet. Vēršu 4 vaļā. Jau bija izlemts. 800. Apaļi 800 bez iespējas uzspēlēt ekstra spēli. Marek, jūs zināt, ir par 50 eiro mazāk, ir par 700 eiro vairāk. Kurš būs jūsu lauciņš? Es arī vēršu vaļā numur 4. To jūs arī jau bijāt izdomājis, protams, vai tikai tāpēc, ka Lijāna? Nē. À, bija jau izdomāts. Jā. Tā, labi, kāda šī sakritība būs? Skatāmies. Es priecājos, jo man patīk. Un man patīk tieši, ka jūs esat atvēris 800 ar iespēju uzspēlēt ar ekstra spēli. Jā, tagad jūs mierīgi. Ja? Vai nu par pirmo vai par otro vietu, bet 800 neviens neatņems vairāk. Un Mareks, es jau zinu, protams, ko Mareks darīs, ja, bet es izstāstu. Ja jūs nespēlēt ekstra spēli, ja, tad abi divi pa 800 un dodamies atpakaļ uz savām vietām. Skatāmies, kā citiem veiks Marek. Varam riskēt spēlēt ekstra spēli 50 uz 50. Attiecīgi, trīs lauciņos summas būs mazākas, trīs lauciņos lielākas. Tātad vienā ir 120 eiro, divos dalīts ar divi, divos reizes divi, vienā plus 10500. Bet iespējams, ka sarkanajā spēlē, kā jūs varat uz māju aizbraukt arī ar automašīnu Škoda Kamiq. Es nezinu, to mēs skatīsimies. Ko daram? Spēlējam ekstra spēli. Labi, ar interesi skatīsimies kopā ar Lijānu. 1, 2, 3, 4, 5 vai 6? 4. 1, 2, 3, 4. Ir. Un 800 šajā rītā sarkanās spēles ekstra spēlē pārvēršās par 120 eiro. Nekas. Pirmajā lauciņā bija dalīts ar 2, otrajā dalīts ar 2, trešajā reiz 2, šeit 120 jauna. Summa, reiz divi, vai būs auto šeit? Šeit bija automašīna. Tātad zaļās spēles un dzeltenās spēles dalībnieki cīnīsies tikai un vienīgi par naudas laimestiem. Bet paskatīsimies, Lijāna, kur tad jums bija
nošāvu, ja? Nu, es pat nezinu tagad, vai nošāvāt garām vai trāpījāt, jo pēc spēles beigām izrādās, jūs esat šo spēli uzvarējusi. Bet, Marek, paldies par spēli, paldies par risku un ekstra spēli. Šajā reizē 120 eiro. Prieks bija satikt Super Bingo studijā. Apsveic ar uzvaru! Par uzvaru! Braucot uz šejien, droši vien katrs no spēlētājiem mazliet padomā, nu tā, ja es uzvarēšu ar tādu summu, tad es paturēšu naudu, ja būs tāda summa, riskēšu, došos uz finālu. 800 ir jūsējie. Var būt jūsējie, var nebūt. Netic, es domāju, ka būs 800. Pilnīgi kaut kā bija, kad nebūs 7, bet 800 un ir arī. Es iešu uz finālu. 800 kādam no kolēģiem. Jā. Otrā fināla vieta mums ir aizņemta, dārgie draugi. Lijāna Tromberga no Upes lejām spēlēs lielo finālu. Lai jums sveicas un, Marek, protams, lai veicas arī jums arī nākamajās TV izlozēs. Bet šobrīd mēs turpināsim ar izlozi un noskaidrosim, kurš nedēļas laikā jau varēs sākt domāt, kuru lauciņu sarkanajā spēlē kā pirmais vērs vaļā. Jā, tieši tā. Tad arī noskaidrosim to vienu laimīgo. Izlozēsim vienu komplektu no šiem daudzajiem. Un atgādinu, ka šeit atrodas 12 dažādu veidu komplektu. To, kādiem tiem ir jābūt, jūs redzat gan grafikās ekrānā, gan, protams, arī varat iepazīties mājaslapā www.latlato.lv. Un pēc nedēļas mēs tiksimies un sarkano spēli spēlēsim. Lai iet šīs komplekts. Un tur slēpjas Ginta Berģa no Rīgas. Ginta, apsveicam! Tiekamies jau pēc nedēļas! Super Bingo! Bet šobrīd, mīļie skatītāji, raidījumā ir pienācis īstais laiks, lai pievērstos Latvijas Loto sporta atbalsta loterijām. Un mēs jums atgādinām, ka jebkurš punkts Latvijas kartē, piedaloties loterijā Sporto visi, var kļūt arī par laimīgo loterijas biļeti. Jā, un pagājušajā nedēļā par laimīgo punktu mēs izziņojām Masalacu. Savukārt, laimīgiem punktam tuvākā skola, projekta Sporto visa klase dalībniece, bija Masalacas vidusskola. Līdz ar to tieši šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Bet tūdaļ pat mēs jums paziņosim, kura tad kļūs par nākamo laimīgo skolu, kura saņems finansējumu 5000 eiro apmērā, lai arī jūsu skolā sporta dzīve kļūtu vēl aktīvāka. Šoreiz Sporto visu lielās izlozes laimīgajā biļetē. Norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Kocēnu pagastā, Valmieras novadā. Galvenajam laimestam tuvākā skola, projekta Sporto visa klase dalībniece, ir Kocēnu pamatskola. Šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Un, mīļie skatītāji, vairāk informācijas par šo unikālo loteriju lasiet Latvijas Loto mājaslapā sadaļā Sporto visi. Bet tagad gan noskaidrosim sporta loteriju šīs nedēļas papildspēles rezultāts. Un mēs jums savukārt atgādinām, ka piedaloties sporta loterijas papildspēlē katru nedēļu, jums ir iespēja laimēt 500 eiro lielu naudas laimestu. Savukārt laimētājs skaits, kā vienmēr, ir atkarīgs no pārdoto biļešu daudzumu. Un apkopojot šos rezultātus, šajā nedēļā sporta loterijas papildspēlē ar 500 eiro lielu naudas laimestu mēs sveicam divus dalībniekus. Un ar 500 eiro lielu naudas laimestu sporta loterijas papildspēlē šajā nedēļā sveicam Aigaru Baratinski un Madaru Kalmi. Bet, ja jūsu biļetē laimestu nav, tad reģistrējiet to papildspēlē un tādējādi arī jūs varat pretendēt uz iknedēļas laimestiem. Bet tagad gan mēs esam gatavi turpināt un turpināsim ar Lototronu un nākamajām 10 Lototronu bumiņām. Lai jums sveicis! Un arī šokārt es uzsākšu turpinot loterijas laimestu ziņas. Bet sākumā 45. Sveiciens četriem Super Bingo spēlētājiem, kuri pirmie atminēja pirmo centru un arī pirmie saņems laimestu par pirmo centru. Bet stāsts turpinājumā par 17. Ziemeļa Eiropas skaita loterija Viking Loto izlozes noteikti trešdienu vakaros un aizvadītajā nedēļā kādam veiksminiekam no Latvijas 24. Izdevās laimēt 22124 eiro 37 centus. 7. Un tagad ieklausieties nevienu vienreizi, un 100 punktu arī šajā raidījumā vairākas reizes to pateikšu. 49. Lai tiktu pie laimas, tad, protams, kaut kas ir jāizdara un pietiek pilnīgi ar vienu iegādātu kvīti, vai tā būtu Super Bingo vai šajā gadījumā Viking Loto.
18. Un laimīgais spēlētājs vienkārši nopirka vienu spēles variantu bez džokeriem. 27. Un trāpīja laimīgie skaitļi attiecīgi, lai tiktu pie 75. Nedaudz vairāk nekā 22 tūkstoši liela laimas. Tā kā es saku sev, saviem tuviniekiem, draugiem. 48. Veiksmei ir jātic. Ir jādomā lielas lietas un savi sapņi ir jāizsaka skaļi. 1. To mēs arī darām šeit Superbingo studijā, noslēdzot trešo kārtu. Un mums jau ir viens līderis ar 16 atminētiem skaitļiem. Superbingo! Superbingo! Televīzijā viens no noteikumiem ir tāds, brīdī, kad beidzas reklāma, mēs atgriežamies Superbingo studijā, lai turpinātu mūsu X svētdienas TV šovu Superbingo ar mūsu auditorijas spēlētājiem. Savukārt jūsu uzdevums ir būt atpakaļ pie saviem TV ekrāniem un skatīties, kā mums un spēlētājiem veicas. Ceru, ka šo uzdevumu esam pēc reklāmas izpildījuši un turpināsim ar zaļo spēli un Aivars Zemītis no Kolkas ciemos pie mums. Labrīt. Labrīt. Kā tikko mēs noskaidrojam tāls ceļš no Kolkas, protams, uz Rīgas kino studiju, bet patīkams. Patīkams ļoti bija. Un cik patīkams, to mēs noskaidrosim jau pēc spēles beigām. Nu, tad padalieties arī savā pieredzē, skatoties, spēlējot, dzīvojot ar Superbingo. Nu, esmu diezgan cītīgs spēlētājs. Spēlēju apmēram jau kādu 10 gadus. Komplektēju komplektiņus. Mm-hmm. Cenšos tā gan katru izlozi sūtīt. Nu, liels pārsteigums bija, kad izvilka manu komplektu, nu, lielā komplektu. Trauka. Vai kādreiz esat bijis jau studijā? Pirmā reize. Tad... Ilgi gaidīt bija. Tad jau droši vien tas prieks un sajūs vēl tikā dubultā trīskāršā. Protams. Skatījāties, kā mirklis, kad izvilka jūs? Diemžēl nē. Bija pārsteigums, ka man zvans bija. Ko tu jūs darījāt tik svarīgā brīdī, svētdienas rītā un neskatījāties Superbingo? Nu, bija aizdomt. Skaidrs, bet katrā ziņā, protams, ka mēs vienmēr paziņojam un daudzis jūsējie skatījās un paziņojam. Labi, par spēles noteikumiem mazliet vēlāk izstāstīšu. Pēc mirklīšu izlozēsim jūsu pretinieku, bet tikmēr vēlreiz atgādinu, ka mums jau divas fināla vietas ir aizņemtas krāsu ratu. Tātad uzvarēja Normunds Aleksandrovs no Jēkabpils un Lijāna Promberga no Upeslējām. Atteicās no 800 par labu lielajam finālam uzvarot attiecīgi sarkano spēli. Tā, viens dalībnieks mums ir, Līgita, paziņo mums otru. Būs jums otrs dalībnieks. Un tā tad aicinām pievienoties autorijas spēlē dalībnieku ar kārtas numuru 4. Aleksandrs Pavlovs no Rīgas. Sveiciens, Aleksandr. Todaļ pat arī sāksim spēli. Nu, Aleksandr, padalieties jūs savā pieredzē ar mums, kā ir gājis līdz šim, vairāk skatāmies vai spēlējam, varbūt kāds iespaidīgs laimests ir jau bijis. Nu, iespaidīgs laimests ir bijis, jā, tas bija 9 gadi atpakaļ, 13. Gadā es vienai automašīnai. Kādu? Pasās bija Volkswagens. Wow! Un pie lielā laimes rata? Jā. Lieliski, brīnišķīgi. Atbraucāt ar to pašu mašīnu? Nē, ar citu. Atbraucāt ar citu mašīnu, vēl pēc citas mašīnas. Pilnīgi iespējams. Vienīgais kungi, jūs jau redzējāt, jā, pēc sarkanās spēles. Skaidrs viens, ka zaļajā spēlē automašīna Škoda Kamiq vairs nebūs, bet uz spēles ir 15 000 eiro par spēles noteikumiem. Katrs no jums pirmajā gājienā, katra savā laukuma pusē izvēlās laimasta lauciņu no 1 līdz 6. Tātad laimasti no 500 līdz 2250 eiro. Trīs summas atzīmētas ar ekstra simboliem. Nu, tad izlemsiet par labu ekstra spēlē. Varēsiet izmēģināt veiksmi arī tur. Aivar, lai veicas. Jā. Un jūsu gājiens. Numur 3. Vēram vaļā. Un tur ir laimasts. 850 eiro vērtībā bez iespējas uzspēlēt ekstra spēli. Gluži tāpat, kā Marikam teicu, sarkanajā spēlē ir mazāks laimas, minimāli 500, maksimāli 2250. Aleksandra, kāda ir jūsu izvēle? Nu, ņemot vērā to, ka man 4. Numurs, un es ņemšu numuru 4. Labi. Babam! Trapijāt! Maksimālais laimests pirmajā kārtā – 2250 eiro, bet kungi. Nu, nav ekstra spēles simbols, tātad zaļā spēle. Labi, vismaz, kad izrunājāmies kārtīgi, diezgan ātri arī beidzās. Attiecīgi, Aivar, sveicu jūs ar otro vietu – 850 eiro. Prieks bija jūs satikt studijā un liels prieks un pateicība jums, ka jūs skatāties un spēlējat mūs. Skatīsimies, kur tie ekstra lauciņi bija pirmajā un otrajā laukuma pusē izkārtoti. Tātad šajā pusē pirmais. Ceturtais un piektais, un Aleksandra pusē otrais, trešais, un arī dzen
piektais. Bet, Aleksandri, spēle ir uzvarēta. Lai tiktu pie citas automašīnas, jūs jau zināt, ja, ir nepieciešams nokļūt lielajā finālā un tad vēlreiz paspēlēties ar šo te veiksmi. Nu, kā būs, to mēs nezinām, bet vai esat gatavs no 2250 atteikties par labu finālam? Nē, es neatteikšos, ņemšu naudu. Apsveic. Pirmā vieta 2250 eiro. Aivar, paldies arī jums. Sveiciens Kolkai, sveiciens Mainīkiem. Un sveiciens jums, mīļie skatītāji, kuri cenšas kļūt arī par spēlētājiem. Un, lai to izdarīt, ir jāiesūta kat vai viens nepieciešamais biļešu komplekts, kurš tiek ievietots jau otrajā komplektu traukā. Jā, bet mūsu otrajā komplektu traukā šobrīd atrodas 5933 iesūtīti komplekti. Un tikai viens būs tas patiesi veiksmīgais, ar kura īpašnieku tad mēs arī tiksimies jau pēc nedēļas, lai izspēlētu mūsu zaļo spēli. Nu, un tad arī te atgādināšu jau labi zināmo, bet vērtīgo informāciju, ka to, kādiem jābūt komplektiem, kurus var iesūtīt tieši uz šo komplektu trauku, jūs varat redzēt gan grafikās, gan arī iepazīties ar visu sīkāk mājaslapā www.latlato.lv. Un kurš tad būs tas viens veiksmīgais no šiem visiem tūkstošiem? Lai iet šis komplekts. Un tur slēpjas Galina Jonāne no Daugavpils. Man jāsaka Armanda vārdiem. Galina, ceru, ka pateicu visu korekti, bet to vai tā tik tiešām būs, mēs noteikti jau nākamnedēļ uzzināsim. Lai nu kā šobrīd ir pienācis tas brīdis, kad mums visiem ir jātur rīkši, jo tik tiešām tiks piedzīvots lielais brīnums. 7. reizi pēc kārtas 5 gadu laikā simtgades loterijas īpašā papildspēle, kuras laikā tiks sadalīti 100 000 eiro. Armand, lūdzu! Paldies, Ligita! Un tieši tā, ar lielu prieku un sajūsmu, mēs esam gatavi uzsākt mūsu 100 gadus loterijas īpašos papildspēles izlozi. Šobrīd mēs atrodamies pie Latvijas kartes, uz kuras ir izvietoti 12 simboli – emociju zīmes ar populārākajām un tradicionālākajām Latvijas vērtībām. Un aiz visiem šiem simboliem slēpjas laimestu kopsumma – 100 000 eiro apmērā. Un, protams, ka ir klātienē mums visi četri šīs īpašās izlozes dalībnieki, ar kuriem tūdaļ pat mēs arī iepazīsimies. Ar pirmo kārtas numuru mums ir Artems Draguns no Rīgas. Artem, labrīt! Apsveic ar šo lielisko veiksmi. Jānis Ševers no Lubānas. Jāni, labrīt arī jums! Ar trešo numuru Skaidrīte Rindža no Dobeles novada. Labrīt arī jums! Un Inga Packeviča no Pļaviņām. Mīļie spēlētāji, mēs jau jūs apsveicam ar šo neticamo veiksmi, ka jūs esat iekļuvuši īpašajā izlozē. Man patīk to atgādināt. 100 000 jūs visi kopā tūdaļ pat arī sadalīsiet. Bet izlozes noteikumi ir tā, dāmas atvainojot, kungi tomēr izlozē tik izlozēti kā pirmie. Un Artem, jūs uzsāksiet šo izlozi, attiecīgi katrs no jums pēc kārtas. Dosies pie Latvijas kartes, izvēlēsies savu simbolu, iespējams. Jums ir kāds stāsts, kāpēc jūs to izvēlaties, to mēs labprāt arī paklausīsimies un piestiprināsim to pie izlozes šīs te stenda. Tad jūs dosieties pēc otrajiem un tad pēc trešajiem un tad būs mans uzdevums, kad mēs skaitīsim kopā jūs iegūto naudas laimestu. Vēl jums visiem veiksmi. Sākam izlozi. Artem, jūs pirmā izvēle. Yes. Jūs zināt, kas ir droška? Nu, tā kā senu laiku mašīna un tas paņema no Rīgas. Tā kā galvas pilsēta. Tieši tur, kur jūs dzīvojat. Jā. Jāni, jūsu pirmā izvēle. Es izvēlēšos vanagu, jo mīlu brīvību. Lieliski. Labi, pirmā izvēle ir. Skaidrīt. Es izvēlos tirniņu, tāpēc, ka tas ir mūsu mazākais tāds dzīvnieciņš meža un visu laiku skaidā pa mežiem un skaist laukiem. Un Inga, jūsu pirmā izvēle? Es izvēlēšos peldēšanu, jo man ļoti patīk peldēt. Arī ziemā? Nē. Dodamies tālāk. Pirmie laimesti jau ir. Skatīsimies, kāda būs otrā izvēle. Rokasbumba. Rokasbumba, jā. Te visu laiku spēlē skolē. Nopietni? Jā. Labas asociācijas. Jā. Jāni? Tā. Es izvēlēšos tautu dēls, jo pats esmu kārtīgs latvietis.
Tautiskās dejas esat dejojis? Mazliet. Visu brīdi. Man patīk kā mīns, tāpēc, ka viņš dod mājā siltumu un prieku mājai. Un ņemot vērā, ka jau ziema pilnā sparā ir iestājusies, tad kamīnu mēs varam kurināt mājās tiem, kuriem ir katru vakaru. Inga? Es laikam paņemšu pavāru. Man patīk gatavot. Aha. Jā, par garšīgām lietām mēs Superbingo studijā diezgan bieži runājam. Un pēdējās izvēles. Es paņemšu to muso Latviju patīkamo valsti. Jā, tātad. Jāni? Tā. Es izvēlušos sunīti, jo viņš mani gaida mājās. Skaidrīt, jūs skatījāties, ka Jānis izvēlas sunīti. Jūs arī gribējāt sunīti ņemt? Ja? Būs ļoti interesanti paskatīties, cik vērtīgs ir sunīts mūsu īpašajā izlozē. Tā ir palicis, jā, nu, kaut kas arī no garšīgām lietām. Putra vai kvass? Nu, es ņemšu biespienu. Tas ir, tas ir, kā teikt, latviešu ēdiens. Rītiem ļoti labi pabarot. Un tas ir vispār latviešu ēdiens. Nu, un Inga, skatīsimies. Nu, man palika, kas jā, palika kvasiņš. Kvasiņš, jā, izvēles vairāk nav. Nu, labi, izloze ir notikusi. Šobrīd tas satraucošais mirklis, kad mēs uzzināsim, kāds būs kopējais laimests. Artem, sāksim ar jums. Droška. 3000 eiro. Rokas bumba. 3000 eiro. Kurzeme un Latvijas simbols. Karte. 9000 eiro. Kopējais laimests 15000 eiro. Draugu spēles vēl ir 85000. Jāni, vanaks. Mēs sākam ar 15000 eiro. Super. Tas ir tikai sākums. Tad citu vai daudz zin, ka jūs esat studijā un cik daudz līdzi te ir mājās pie televizoriem. Tieši tā. Ir kāds īpašais, kur jūs vēlētos pasveicināt, pirms es varu vaļāt autodēlu? Es vēlētos visus pasveicināt, kas ar mani šai prieka brīdī un veiksmes priecīgu adventu visiem. Lieliski. Turpinām. Tautodēls. 4000, 19000 jau kopā. Un tas suns. Skatamies. Plus 20000. Ļaujiet man mazliet pašam nomierināties. Saskaitīsim kopā. 15 plus 4, 19. 19 plus 20, 39000 eiro. Dāmas, nu nepārdzīvojiet par to sunīti. Tā, toties Stirniņa jums nes veiksmi un sveicienu 7000 eiro. Siltais kamīns. 5000, 12 jau ir. Un biespiens 6000 eiro. Urā! Kopējā laimesta summa 18000 eiro. Nu, kurš šobrīd man var pateikt priekšā no 100000, ka atņemam šo te visu, cik paliek pāri? Noskaidrosim paši skatoties. Peldēšana 8000, pavārs 10000, kvass 10000, 28000 eiro. Mīļie, priecīgi, sirsnīgi jums pirmo adventi. Brīnumu pilnu šo brīnumu Ziemassvētku gaidīšanas laiku. Noteikti pasveiciniet savus mīļos. Un ziniet, es jums novēlēšu gan jums šeit, gan studijā mūsu spēlētājiem, gan visiem, kuri mūs skatās. Ticiet brīnumiem. Agrāk vai vēlāk tie noteikti piepildīsies. Nu ko, īpašā simtgades loterijas izloze ir noslēgusies. Un kā ierasts, mēs turpināsim ar mūsu jau tradicionālo ierasto simtgades loterijas izlozi jau nākamajā nedēļā, kad starp četriem dalībniekiem tiks sadalīti 10000 eiro. Aizvadītajā nedēļā mēs jau pirmās divas dalībnieces esam noskaidrojuši. Šobrīd mēs uzzināsim, kuri būs trešais un ceturtais. Un lūk arī nākamie divi simtgades loterijas papildspēles dalībnieki. Viktorija Sīga un Nauris Zīts. Apsveicam visus četrus dalībniekus un jau nākamajā nedēļā jūs visi četri attālināti savā starpā sadalīsiet 10000 eiro. Un atgādinu, lai arī jūs kādreiz varētu kļūt par simtgades loterijas papildspēles izlozes dalībnieku, tad kādu no nelaimējušajām simtgades momentu loterijas biļetēm pieregistrējiet Latvijas Loto mājaslapā sadaļā tieši tā, simtgada. Bet šobrīd mēs turpināsim raidījumu un skatos, ka Ligita jau ir gatavībā izspēlēt dzelteno spēli. Veiksmi! Super bingo!
Noslēdzošā autorijas spēle. Jā, paldies, Armand. Tā nu diena ir dzeltenā spēle, un tūdai pat arī ķeramies klāt. Kopā ar mani jau ir zināmais šīs spēles pirmais dalībnieks, Juri Šulcs no Baldonas. Labrīt, Juri! Labrīt! Juri, kā ar jums ir tāpat kā ar tiem, kuri dzīvo pie jūras un nekad neiet uz jūru? Jūs dzīvojat Baldonai, zinām, ka tur ir kalns. Ziemā apmeklējats kalnu? Nu, par etam apmeklēju, jā. Ko labāk patīk? Slēpot? Varbūt snowboards? Nē. Labāk distaņu slēp. Aha, labi. Kā jums ir veicies līdz šim? Kādas par sajūtas esot šeit Supermigo studijā? Labas. Līdz šim ir labi veicies. Nevar sūdzēties. Uz tā paša veiksmes viļņa arī turpināsim sērfot, ja? Jā. Labi, Juri, bet pirms mēs ķeramies klāt, protams, atgādināšu, kāda ir situācija šobrīd. Pēc trim aizdītām autorijas spēlēm mums ir zināmi divi finālisti, attiecīgi Normunds Aleksandrovs un Liana Promberga. Un mums ir vēl viens spēles uzvarētājs, kas uzvarēja attiecīgi zaļo spēli, bet nekļuva par finālistu. Tas ir Aleksandrs Pavlovs, kurš nolēma paturēt iegūto naudas lēmumu 2250 eiro. Tas nozīmē to, ka viena vieta kādam no jums būs arī finālā. Bet to vai dzeltenā spēles uzvarētājs izvēlēsies naudu? Vai tomēr vieta finālā? Nu, to mēs, protams, tuvākajā laikā arī noskaidrosim. Bet tagad mēs noskaidrosim to, kurš mums vispār pievienosies, Armand Lūdzu. Tā, turpinām ar izlozi uz pēdējo noslēdzošo auditorijas spēli. Un jums pievienosies dalībnieks ar kartas numuriņu 5. Numur 5 mums pievienojas Lidija Abramova no Rīgas. Labrīt, Lidija! Labrīt vēlreiz, Lidija. Laipni lūgt spēlē. Nu, stāstiet, kā jums līdz šim ir veicies spēlēt Super Bingo? Nu, īpaši nekas tāds nebija tāds. Supermigo studijā pirmo reizi? Nē, esmu bijis iepriekš. Pēdējo reizi bija attālināti, ka bija. Tad jums vēl sanāca uzspēlēt attālināti? Jā. No šodien noteikti tās sajūtas nemocijas ir daudz patīkamākas vai neklātas? Jā, tāpēc jau tāds kā uztraukums drusīni, kas nesmu bijusi. Prieks, ka jums ir izdevies pie mums nonākt, un varbūt pastāstiet tad, kad braucāt Superbingo studiju. Bija kaut kāda nojausma, ko gribētos uzspēlēt? Kuru spēli? Varbūt ir kāda iemīļotākā? Nē, neko tā nedomāju. Man visas labas. Labi, dzeltenā spēle? Labi. Jā, nekāda vaina. Nekāda vaina, dzeltenie spēlē. Protams, ka spēlēsim un arī ar Juri spēlēsim. Nu tad, dārgie draugi, pirmās kārtas noteikumu gaužām vienkārši. Katram no jums savā spēles laukumā jāizvēlas ir viens skaitlis. Nu, droši vien, ka Juris jau būs apdomājis, jau zināja, ka būs jāspēlē šī spēle. Nu, Lidija, jums arī būs tagad jāizvēlas viens skaitlis, bet darīsim to, protams, secīgi. Juri, kuru jūs lauciņu versiet vaļā? Ņemšu 5. Varam vaļā skaitli numur 5. Ļoti labi. 1500 eiro ir Jura rezultāts šobrīd. Nu, tur gan tiesa nav mūsu ekstra spēles simbols, līdz ar to pagaidām Jurim nav iespēja spēlēt ekstra spēli, bet Lidija, varbūt jums šāda iespēja būs. Kur jūs vērsiet lauciņu? Liekam arī 5 ņemšu. Šodien mums dalībnieki spēlē vienādi, ja? Izvēlsim tos pašus skaitļus. 1000 eiro arī ļoti labs pieteikums, bet, nu, kā jau jūs redzat, arī šeit nav ekstra spēles zīmes. Nozīmē, ka mums ir skaidri arī šīs spēles rezultāti. Bet vēl pirms es apsveicu pirmo otro vietu, atvēršu vaļā un parādīšu, kā tika izkārtot naudas lēmas katrā no spēles laukumiem, lai tad jūs arī varat redzēt un pārliecināties, ka trīs naudas lēmas bija atzīmēta ar ekstra spēles zīmi. Un, ja būtu uz tiem trāpīts, tad arī būtu spēlējuši. Šoreiz ekstra spēle nespēlējam. Tātad, Lidija, 1000 eiro. Sirsnīgi jūs apsveicu. Jā, paldies. Gaidīsim ciemos kādu citu reizi. Jā, labi. Bet, Juri, 1500 eiro. Esat tāds pārdomās šobrīd, ko darīsiet, jo jūs jau zināt, kāds būs mums jautājums, vai ne? Paturēsiet naudas lēmas, vai tomēr atteiksieties no tā un dosieties uz finālu, kur kļūsiet par trešo finālistu? Biešu finālu. Atsakāties no 1500 eiro? Jā. Labi, mums ir zināms trešais finālists, Juri, lai jums veicas, un tas nozīmē to, ka 1500 atkal kādam no autorijas dalībniekam, kurš netiks izlozēts. Nu, vairs jau nav kam izlozēt. Vienīgi finālā, vai ne, kurš netiks pielozēts finālā. Tā ka pārējiem arī būs pārsteiguma laimesti. Bet Armand, kurš spēlēs zeltno spēli pēc nedēļas? Tūdaļ pat to arī noskaidrosim, veiksim izlozi no otrā komplekta trauka, vēlreiz sūtam sveicienus pilnīgi visiem, kuri kaut vai vienu komplektiņu ir iesūtījuši, vai nu pa pastu uz Rīga Meistara iela 19, kur ir centrālais Latvijas
loto birojas vai komplektējuši www.latloto.lv vai arī atnākuši paši uz kādu Latvijas loto tirdzniecības vietu un iemetuši šajā te komplektu kastītē. Komplektu saturs ekrāna apakšējā malā, kā vienmēr, un arī www.latloto.lv sadaļā papildu spēles, viss sīk un smalki tur ir. Aprakstīts, un jūs varat arī ar šo informāciju iepazīties. Nākamajā nedēļā pirmais dzeltenās spēles dalībnieks ir Jānis Orlovskis no Rēzeknes. Jāni, arī būs tāls ceļš, bet es domāju ļoti patīkams, veiksmīgs un laimes noteikti jūs gaida jau nākamajā nedēļā šeit Super Bingo studijā. Kāds tas būs? Nezinām, skatīsimies un spēlēsim kopā, bet šobrīd uzmanību klāt ir izlozes noslēdzošā kārta. Nu ko, turam īkšus. Vismaz par šo vienu līderi ar 16 skaitļiem, nu jau 15. Par trīs līderiem ar 16 atminētiem skaitļiem. Tātad atgādina robežu bombiņa šajā izlozē ir 40. 52. Lielais superbingu uzkrājums 155 tūkstoši. Un ja jūs būsiet spēlējuši savā 44. Kvītījušo izlozi arī gan papildu spēle Jokers un Joker 7, tad veiksmas gadījumā. 31. Pateikšu, ko tas nozīmē. Šobrīd pirmais rāms ir atminēts un laimas par pirmo rāmu saņems viens spēlētājs, bet turpinot par Džokeru. Mēs stāstīsim par dāvanām, stāstīsim daudz, jo 11. Galu galā ar katru nākamo dienu esam soli tuvāk lielajam Ziemassvētku brīnumam un pašiem Ziemassvētkiem. 61. Dāvināšanas svētkiem, garšīgajiem svētkiem, bet Džokera dāvana ir 100 tūkstoši eiro. 42. Tā, trīs bumbiņas līdz robežu bumbiņai, divi skaitļi līdz super bingo. Skatāmies, kāda būs 38. Bumbiņa. 53. Ar skaitli 53. Nu, tagad atkal viss būs atkarīgs no 39. Izlozētās bumbiņas. Skatāmies, kāds skaitlis ir uz tās. 47. Lūdzu tā kā izsolē. 2000 vairāk. 157 tūkstoši nākamajā nedēļā ir uz spēles skaitli loterijā super bingo. 62. Jo pie 40. Šīs izlozes nedēļas robežu bumbiņas mums ir 18 atminēti skaiti. Nākamnedēļ 56. Robežu bumbiņa būs par vienu zemāka 39. Bet tas nekādā gadījumā nemilzina šo te iespēju un varbūtību arī līdz 39. Bumbiņai. 58. Atminēt 20 skaitļus un laimēt lielo super bingo uzkrājumu 157 tūkstoši eiro. Trīs dalībnieki. Divi. Šobrīd ir faktiski un arī praktiski soļa attālumā līdz laimestam par bingo. Nu jau 4. 40. Viņiem ir 19 atminēti skaitļi. Uz šo izlozi iegādātajā super bingo kvītī 45. Bumbiņa. 46. Skaitlis 46. Un kā vienmēr pie 45. Bumbiņas nedaudz iepauzējam lototronu, lai bumbiņas nomierinās. Jo ir jāpaziņo statistika. Šajā izlozē pie laimes par centra tiek 1696 spēlētāji. Laimes par rāmu saņems 24 spēlētāji. Seši dalībnieki, jā. Viens skaitlis un laimes par bingo jūsējais. Tikai, protams, lielais jautājums, kāds ir šis bingo skaitlis? 68. Pagaidām vēl nav šis bingo skaitlis. 9 līderi mums ar 19 atminētiem skaitļiem. Un 35. Bingo! Laimīgā kvīts uz šo izlozi ir iegādāta Jēkabpilī Vecpilsētas laukumā. Laimētājs ir viens, laimes par bingo. Jums vienam veiksmi visiem nākamajā izlozē. Paldies! Super bingo! Super bingo! Reklāmas pauze ir noslēgusies un ar lielāko prieku mēs atgriežamies atkal Super Bingo studijā, lai turpinātu ar mūsu šī gada nogales grandiozo papildspēli Mercedes-Benz GLB Super Bingo spēlētājiem. Jā, un šajā papildspēlē jūs varat piedalīties, ja vien esat iegādājušies Super Bingo kvīti ar 5 spēles variantiem uz viens kvīts un ar atzīmi par dalību papildspēlē Jokers 7. Un, protams, ir vēl viens būtisks noteikums, šī kvīts jums ir arī jāreģistrē mājaslapā, kuru šobrīd redzat arī ekrānā. Turklāt atgādinu, šī kvīts jums ir jāreģistrē papildspēles norises laikā attiecīgi no šī gada 22. oktobra 14. Līdz 24. decembra 2013. Un mūsu grandiozās gada nogales papildspēles lielais fināls notiks šī gada pēdējā dienā, proti 31. decembrī, kad starp 9 finālistiem mēs uzzināsim, kurš viens laimīgais jaunajā gadā iebrauks sēžot pie stūras šai melnajai burvīgajai skaistulē, savukārt pārējie 8 sadalīs naudas laimesus no 1500 līdz 3000 eiro. Un tā līdz 24. decembrim katrā raidījumā mēs izlozēsim un nosauksim divus kvīts numurus. Pirmās kvīts īpašnieks saņems naudas laimestu 1000 eiro apmērā, savukārt otrs kvīts īpašnieks būs jau soli tuvāk savam sapņu auto.
Uz šo izlozi kopā reģistrētas 5196 kvītis un 1000 eiro liela naudas lēmastu saņem Jānis Voronko. Savukārt par finālistu kļūst Sandra Pontāga. Laimīgo kvīšu īpašnieki zvaniet pa ierasto tālruņu numuru 6722-7681 un noteikti reģistrējieties. Nelaidiet garām savu veiksmi. Un savu veiksmi garām noteikti šobrīd nepalaidīs vismaz viens no mūsu atlikušajiem auditorijas spēļu dalībniekiem, kuri numuriņi joprojām ir izlozes traukā, jo mēs tūdaļ pat noskaidrosim, kurš kļūs par ceturto finālistu. Jā, un par ceturto finālistu šajā rītā kļūst dalībnieks ar kārtas numuru 6. Kristīna Ķēniņa no Kandavas pievienojas fināla komandai. Un šobrīd mums ir trīs pārsteiguma summas. Nu, spēlētāji nespēlēja nevienu auditorijas spēlēm, tikai atbalstīja un juta līdzi saviem kolēģiem un par to saņems laimastu. Jā, un 1100 eiro šajā rītā saņēma dalībnieks ir kārtas numuru 1. Māris Koji no Cēsa novada. Māri, apsveicu. 1100 jūsējie. Maķenīt mazāk, bet tāpat ļoti patīkams pārsteigums. 800 eiro vērtībā. Mūk prom. Dalībnieks ar kārtas numuru 7. Pārsla Grebežniece no Ogres. Pārsla, apsveicu jūs. Un 1500 saņem dalībnieks ar kārtas numuru 3. Ainārs Indriksons Lādežiem. Apsveicu. Nu, cerams, ka patika, kā jūsu kolēģi spēlēja. Bet mēs vēl skatīsimies, kā jūsu kolēģi spēlēs lielo finālu. Jā, tūdai pat arī esam gatavi. Esam gatavi uzsākt mūsu pirmās adventas Superbingo rīta lielo finālu. Mums četri finālisti ir noskaidroti, ir trīs auditorijas spēļu uzvarētāji, un Kristīna Ķēniņa, nespēlējot nevienu auditorijas spēlēm, nokļuva lielajā finālā. Protams, ka tikai un vienīgi ar veiksmes palīdzību. Savādāk jau šeit nekas nenotiek. Normāli jūs pirmais tūlīt izvēlēsieties, bet jums bija 1100. Daudziem spēlētājiem 1000 ir tā robeža. Kādi jums ilgi vajadzēja domāt? Tu esat diezgan pārliecinoši visu bijāt izdomājis. Es tā apmēram biju izdomājis, ka iešu uz finālu. Labi. Un starp citu, jums ir vislielākā iespēja tikt pie lielā laimes rata, tāpēc, ka jums izvēlēsieties no 12 fināla kubiem un 100 punktu. Viens kubs ir ar lielā laimes rata simbolu. Paldies. Ja trapīsiet, protams, ka iespēja pilnīgi visiem, un šeit to mēs paredzēt nevaram. Tas tikai vienīgi no jūsu izdarītajām izvēlēm. Lijāna Promberga šobrīd no 9 fināla kubiem izvēlas savu laimīgo trīnieku. Nu, protams, ka trijiem no jums nebūs lielā laimes rata simbols tur. Nu, tas ir izstiepies vai saraujies, tāda ir spēles noteikumi. Toties tad šī te izvēle, kad mēs atklāsim ciparus, veidos iegūto naudas laimastu pirmajā kārtā, un tad vēl trīs no jums pacīnīsies vēl par 2000. Juris Šulcs savu izdevēli ir izdarījis, un Kristīna Ķēniņa attiecīgi no atlikušajiem trijiem. Pirms mēs atklāsim, es ņemšu nost tos Superbingo logo magnētiņus. Jums ir iespēja vēl tā kā paildzināt šo finālu un mēģināt samainīt. Nu, mazums samainīsiet uz lielāku summu, bet tikpat labi arī uz mazāku samainīt. Paliek? Viss? Jā? Sākam. Ok. Normund, sākam ar jums. 2, 12 un maķinīt mazāk nekā bija krāsu rata spēlē, 912. Bet jūs esat arī viens no pretendentiem uz 2000. Tālāk Lijāna jūs izvēle. 1. 0, 60. Maķinīt mazāk nekā bija sarkanajā spēlē. 760. Un arī iespēja vēl pacīnīties par 2000. Juris Šulcs no 1500 atteicās. 5. 35. Tas man ļoti patīk. Vai nu Juris, vai nu Kristīna. Tā, un šeit ir pie lielā laimes rāta dosies Juris. Lielā laimes rāta simbols ir šeit. Un kā jums jau bija 1500, tomēr jau ir labs naudas laimests. Ilgi bija jādomā, vai kurā brīdī izlēmēt par labu finālu? Nē, man instruktāža bija. Ā, skaidrs. Es jau pat nojaušu par šo instruktāžu. Te ir 1-0, Kristīna, tikai kur ir? Šeit nav. Šeit nav. Šeit ir. 84 eiro pagaidām. Un trīs no jums tātad
mēģinās uzlabot rezultātu par 2000, bet izdosies tikai vienam. Vai Normundam, vai Lijānai, vai Kristīnei. Un tūdaļ pat mēs jums sveicam, jūs sveicam ar oficiālajiem laimestiem. Normundi, 912 eiro. Paldies, prieks bija satikt jūs Superbingo studijā. Lijāna. 760 eiro. Prieks bija satikt. Paldies Dievam, un paldies kolēģiem, paldies. 2084 eiro, sveicies. Nu ko, Juri, jūs jau zināt, kas notiek tālāk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, varbūt pat 7 soļi līdz lielajiem laimes ratam, un tad griezīsim to iekšā. Dodamies. Precīzi, kā nomērīt 7 soļi no trešās fināla vietas līdz lielajiem laimes ratam, un tev nu mēs esam kopā ar Juri Šulcu, kurš savu laimīgo Superbingo kvīti bija iegādājies internetā, un komplektiņu arī tur pat sakomplektējis, lai nokļūtu šeit pie mums studijā. Protams, ka tikai un vienīgi ar veiksmes palīdzību. Nu, un tas, ka Juri, jūs esat veiksmīgs spēlētājs, to mēs zinām, bet es vienmēr sāku, pēc mūsu spēles noteikumiem arī jūs varat uz katru izlozi iegādāties vai nu vienu komplektu, vai nu vienu variantu ar attiecīgi, vai nu sūtīt arī vienu komplektu vai vairākus komplektus. Viss ir atkarīgs tikai un vienīgi no jūsu rocības, bet mēs atgādinām, ka dalība izlozē ir izklaida un negarantē ienākums. Un biļešu iegādē, kā zināms, var atlicināt tikai brīvos līdzekļus. Kāda sajūta, Juri? Labi. Viss kārtībā? Viss kārtībā. Daudz esmu izstāstījis, daudz esmu izrunājies, tagad laiks ķerties pie darbiem. Un vienīgais, ko es jums novēlēšu, ir atkal un vienīgi veiksmi. Ar aplausiem mēs to apstiprinām un griežam iekšā lielo laimes ratu. Aiziet kārtīgi. 40 sektori šobrīd gar sarkano bultiņu griežas 1, 2, 3, 4, 5. Tam vairs nav nozīmes. Pēc mūsu TV šovu Superbingo noteikumiem lielajam laimes ratam jāveic vismaz pilns viens apgrieziens, lai rezultāts tiktu ieskaitīts. Un šajā rītā ir vairāki pilni apgriezieni un Jura rezultāts ir 3000 eiro. Nu? Bet pavisam godīgi nedaudz tā kā risks bija atteikties no pusotra un doties uz finālu. Jā, bija. Risks attaisnojās dubultā. Lieliski apsveic jūs, 3000 šajā rītā ir laimēti lielajā laimes ratā. Uz kura no 40 sektoriem lielais laimes rats apstāsies tieši pēc vienas nedēļas, pagaidām mēs tikai varam minēt. Bet realitātē to redzēsim tieši tā pēc nedēļas un sāksim jau komplektēt mūsu auditoriju. Tieši tā. Nu, skaidrosim dalībniekus, kuriem tiks piešķirtas 7. un 8. kārtas numurs. Nu, un attiecīgi izlozi veicam arī no mūsu pirmā izloža trauka. Un tiksimies mēs ar viņiem klātienē jau decembrī, 3. decembrī. Nu, tātad, kuram tiks 7. kārtas numurs? Un tas ir Ervīns Daņķis no Dobeles. Ervīna, apsveicam 7. kārtas numurs pēc nedēļas jums. Savukārt Ervīnam pievienosies, bet jau ar 8. kārtas numuru autorijā mums pievienosies un arī noteikti savu veiksmi izmēģinās. Daudz komplektu. No tad lozēsim to vienu veiksminieku un 8. kārtas numurs dalībniekam. Tatjanai Bordulīnai no Rīgas. Apsveicam! Un tagad uzmanību cienījāmies Superbingo spēlētāji, kuri uz šo izlozi ir iegādājušies kaut vai vienu kvīti. Es jau dzirdu, kaut nu man sakristu TV izlozes cipari. Tūdaļ pat arī tos noskaidrosim, un tad jūs varēsiet to salīdzināt un arī saprast, sakrita vai arī nesakrita. Ligita, lūdzu, izlozējam TV izlozes ciparu 4 ciparu kombinācijas. Superbingo! Jā, paldies, Erman, tūdaļ arī noskaidrosim nākamās nedēļas TV izlozes ciparu kombinācijas, bet es vēl pirms tam atgādīju to, ka arī uz nākamo izlozi kopā tiks reģistrēti 6 dalībnieki, kuriem sakritīs TV izlozes ciparu kombinācijas, kurus sazinīs Latvijas Loto un, protams, reģistrēsies. Bet tagad gan esam gatavi izlozē. Pirmā ciparu kombinācija 3684. Mēs turpinām izlozi, noskaidrosim nākamo. Un tā savukārt ir 1770.
Tas arī visi jūsu kvītī vai kvītīs ir mans nosauktie TV izlozes cipari. Tieši tādā pat secībā, tad tūdai pat arī zvaniet piešķirto tālruņu numuru 67224906 un reģistrējieties. Un atgādin to, ka dalībai TV izlozē ir ierobežots dalībnieku skaits, kas noteiks Latvijas Loto TV autorijas spēļu periodu noteikumos zvani pieņemšanas kārtībā. Pareizi, viss jau kā ieras brīdī, kad jūs sazvanīsiet Latvijas Loto, tad par rokā jums jābūt arī laimīgajai Superbingo kvīti, uz kuras ir sakrituši tevi izlozes cipari, jo būs jānosauc arī kvītis numurs, kā arī, protams, ar sevi jāiepazīstina, kā jūs sauc, vārds, uzvārds, telefona numurs un arī vieta, kur jūs dzīvojat. Jā, bet ja jums ir sakrituši tevi izlozes cipari, bet tā arī neizdod sazvanīt Latvijas Loto, tad nebēdājiet, jūs jau esat laimējuši 100 eiro. Un vairāk par šo jūs varat uzzināt Latvijas Loto mājaslapā. www.latloto.lv Jau šajā raidījumā mēs sākām gatavoties un arī piedzīvojām šo te brīnumu laiku, jo izspēlējām īpašo simtgades loterijas papildu spēli. Un pie lielākā laimes, tad 39 tūkstošiem eiro tika Jānis Čevers no Lubāns. Jānis, sveiciens jums vēlreiz un lai gaiša svētka, bet šeit Superbingo studijā pie iespējas iegriezt lielo laimes ratu tika Juršuls no Baldonas un laimēja 3000 eiro. Savukārt pie kādiem laimestiem ir tikuši visi mūsu šīs auditorijas spēļu dalībnieki. Tas, kā vienmēr, ir atspoguļot šajā te grafikā. Un tāpat jūs šobrīd ekrānā redzat visu informāciju par šodienas laimestību. Paldies, dārgie draugi, ka bijāt kārtējo reizi kopā ar mums šajā svētdienas rītā. Es domāju, ka ar katru nākamo nedēļu mūsu skatītāju pulks kļūst aizvien lielāks, arī noteikti spēlētāji kļūst aizvien vairāk. Bet jā, brīnuma laiks ir sācies, un šodien ir pirmā adventa, un ar lielāko prieku visi kopā mēs šeit Superbingo studijā aizdedzināsim pirmo Sveicīti adventas kalendārā un ar gaišām domām, protams, ka sāksim gatavošanos šim lielajam notikumam ar nosaukumu Ziemassvētki. Jā, bet jau pēc nedēļas būs otrā adventa un tad arī Superbingo uzkrājums jau būs paudzies un izspēlēsim 157 tūkstošus eiro līdz 39. robežbumbiņiem. Bet pilnīgi iespējams, kādam no jums izdosies laimēt vairāk nekā ceturdaļ miljonu eiro un tādu iespēju jums piedāvā džokeri. Proti, ja uz laimīgās kvīts pie nosacījuma jau līdz 39. Ja bumiņai sakrīt 20 skaitļi, jūs laimējat gan Superbingo uzkrājumu, gan arī Džokers dāvanu 100 tūkstošus eiro. Jā, un tas nozīmē to, ka viena laimētāja gadījumā šis laimests var būt pat vairāk nekā 257 tūkstoši eiro. Dodiet veiksmē iespēju un vēlreiz, dargie draugi, domājiet gaišas domas, vairāk smaidiet un tiekamies tieši pēc vienas nedēļas. Lai jums priecīga pirmā adventa. Jā, un tad dodamies baudīt dzīves priekus. Peldēt. Jā. Atā! Superbingo izlozes rezultāti.